Re, viss ēters ir te! Lai atslogot lielās klīniskās slimnīcas arī Rīgas pirmajā slimnīcā durvis svērusi Covid nodaļa. Tajā jau ārstējas pirmie 9 pacienti un kopumā plānots uzņemt 50 cilvēkus, kuriem pēc intensīvās terapijas jāturpina ārstēties zemākā aprūpas līmeņa iestādē. Rīgas pirmajā slimnīcā Covid nodaļa jau darbojās pavasarī. Tā ne tikai izvērta, bet savā ziņā iekonservēta. Palielinoties pacientu plūsmai, nodaļa savu darbu atsāk. Pat ātrāk nekā mums plānots bija. Mums bija plānots pirmdien, mēs attaisījām svētdien 25 gultas. Ar plānu, ka pēc nedēļas mēs attaisīsim 50 gultas, tātad pēc nedēļas būs vaļā 50 Covid gultas. Mēs uzņemam pacients ar vidēju smagu. Viņi augstākā līmeņi tiek pārstēti un ar vidēju smagu saslimšanu tālāk viņiem ir iespējas turpināt ārstēties šeit līdz izrakstīšanai. Tā, lai augstākās līmeņos slimnīcās ir atbrīvotas vietas jau nākamam pacientam. Slimnīcā rēķina, ka tur būs iespējams uzņemt 200 Covid pacientus, kuriem nepieciešama aprūpe pēc tam, kad beigusies ārstēšanās intensīvajā terapijā, bet mājās doties veselības stāvoklis vēl neļauj.